Vieni no pirmajiem un galvenajiem pavasara vēstnešiem ir ziedi. Daugavpils puķidobas nu jau sāka rotāt smalkās atraitnītes, pavisam drīz uzziedēs tulpas, bet vasaru pilsētas sagaidīs krāšņā un daudzveidīgā ziedu ietērpā. Dažviet gaidāmas nopietnas transformācijas, kas padarīs pazīstamās un iemīļotās atpūtas un pasteigu vietas vēl interesantākas. Īpašu uzmanību speciālisti un domas vadība šogad pievērš vienības laukumam. Notiek vērienīgs darbs pie tā, lai piešķirtu tam jaunu veidolu un padarītu nevien par pilsētas lielo pasākumu galveno norises vietu, bet arī par pievilcīgu, interesantu un funkcionālu vietu pasteigām un atpūtai. Mākslinieki ir izstrādājuši un piedāvājuši vairākus risinājumus, taču veidojot pilsētas sirds jauno tēlu, ir svarīgi ņemt vērā visu iedzīvotāju viedokli. Tāpēc daugavpilieši tiek aicināti pastāstīt, kādu viņa nākotnē gribētu redzēt vienības laukumu. Ierosinājumus par to, kādi funkcionālie labiekārtojumi vai dekora elementi jūsuprāt tur būtu noderīgi, var sūtīt uz e-pastu. Tikmēr pie vienības laukuma un citviet pilsētā turpinās pavasara ziedu stādīšana. To plāno pabeigt tuvāko pāris nedēļu laikā. Vislielākā rosība sāksies maija otrajā pusē, kad notiks apjomīgie stādīšanas darbi un jaunu vides objektu uzstādīšana. Pilsētas mikrorajonos papildus esošo puķu dobju iekopšanai šogad uzstādīs jaunas ziedu kastes. Liela uzmanība būs pievērsta daugavpiliešu iecienītajām atpūtas un pasteigu vietām. Jaunas ziedu kompozīcijas parādīsies Stropu promenādē, tiek meklēt risinājumi Brūģu ielas promenādes izdēļošanai un Daugavmalas labiekārtošanai iepratim Raiņas Estai vidusskolai. Centrālajā parkā uzziedēs Lieli Jupe, baznīcas skvērā sakuplos lavandas un rozes. Lielas pārmaiņas šogad sagaida Esplanādes parku. Šeit tiks iestādīti vairāki dendroloģiski vērtīgie koki, parādīsies mūzikas skvērs, krāšņi vasaras ziedu pļava un arī neparasti kukaiņu namiņi. Tie būs aprīkoti ar QR kodiem, kurus nolasot dabas pētnieki varēs paplašināt redzesloku un uzzināt daudz interesantu faktu par dzīvnieku un augu pasauli. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.